Šobrīd 8:43 minūtes un jau pavisam drīz gaidām Saeimas ārkārtas sēde pieminot Krievijas pilna mēroga iebrukumu Ukrainā gada dienu. Jā, tai varēs sakot līdz tiešraidē, bet jau tagad mēs arī sazināmies ar kolēģi Madaru Līcīti. Viņa ir Saeimas namā. Labrīt. Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, pēc īsu brīžu Saeimas ārkārtas sēde, bet šobrīd uz sarunu esmu aicinājis parlamentārās sadarbības grupas ar Ukrainu pārstāvjus Raimondu Bergmani un Jānis Krastiņu. Labrīt, kungi. Es zinu, ka pašlaik mums ir mazāks Ukrainas karogs jums rokās, bet es zinu, ka jums arī ir kāds īpaši sagatavots karogs šādienas sēdē. Jā, nu tas ir no Jāņa puses vairāk sagatavots. Es tikai pieslēgšos un palīdzēšu un došu to savu ieguldījumu un atbalstu šajā grūtajā brīdī Ukrainas tautai. Un mēs ar Jāni bijām kopā arī delegācija Ukrainā, un mēs zinām, cik tas ir svarīgi. Un to viņi arī mums teica milzīgi paldies. Jebkāds atbalsts, un ja sevišķi arī morāls atbalsts ir vajadzīgs. Tad rasīšu jums par karogu. Es zinu, ka karogs būs 6 metrīgs. Jā, karogs ir sarūpēts varens 6 metri. Un paredzēts, ka mēs viņu visu šo sēdes laiku, vai mainoties vai nē, 4 kungi, kas ir visi, kas ir arī Ukraiņas atbalsts grupā no Latvijas parlamenta, arī karogu turēs, un tādā veidā arī mēs vēl papildus demonstrēsim gan visiem Latvijā, gan visai pasaulē par to, ka mēs esam par Ukrainu līdz saknēm. Jūs arī paši, kā jūs minējāt, esat arī bijuši Ukrainā. Sakiet, varbūt īsumā, ko jūs varētu novēlēt visai Ukrainas tautai šodien? Izturības spēku un to deksmi, ar kādu viņi aizsargā savu dzimteni, un ne tikai savu dzimteni, bet arī mūsu, un iestājās par mūsu dzīvībām un mūsu valsts brīvību, lai mums dot tas spēks viņiem tiešām, lai viņiem pietiek spēka un lai visa rietuma sabiedrība, ne tikai rietuma, visa sabiedrība, kas atbalsta, lai viņi ātrāk piegādātu viņiem tiešām šos ieročus, ar ko viņiem būtu droši vien daudz ātrāk iespēja izcīnīt šo uzvaru. Jā, man personīgi nav šaubas, kad Ukraiņiem pietiks šī spēka un varēšanas, jo tajā sarunās, kas bija ar mums, vēl tīri nesen, kas ciemojās pie mums parlamenta sviča spīkere, viņi galvenais ļoti cer, ka mums nepietrūk šīs apņēmības spēka ne Latvijai, bet pasaulē lielajai brīvajai, tā, kas ir kopā ar viņiem, lai viņiem nepietrūk spēka un vēlms viņiem palīdzēt. Tas ir galvenais, un to es arī visiem